Diemžēl Āboldiņas kundze uzskat, ka ar mums nav jārunā. Pasakiet to pati. Pasakiet to pati tautai. Es pateicos jūs par to, ka jums ir interesi par tiem procesiem, kas notiek valstī. Es vienmēr esmu atbalstījis to, ka cilvēkiem, ja viņi netiek sadzirdēti, ir iespējas. Par procesiem, kas notiek valstī. Un tu varu uz Paldies, ka jūs esat atnākuši un jums ir interesi par tiem procesiem, kas notiek valstī. Interesi. Mums ir sāpi, tā ir tautas sāpi, nevis interesi, vienkārši. Es pateicos par to, ka jūs esat uzrakstījuši konkrētas prasības, kuras katrā ziņā tiks nodotas Saeimas deputātiem, un es saprotu, ka lai arī tie jautājumi, kas nav tieši risināmi, Saeima nevar atcelt elektroenerģijas tarifus, bet jūs esat vēlējušies, lai... Mēs būtīm vasaras Saeima. Vy нам не нужны, честное слово. Вам смешно, да? Вы можете смеяться, у вас зарплата большая. Nē, tās ir jūsu tiesības. Tiesības? Kāki un azies tiesības? Vy nagrabās klidīņu, vās tiesības. Mierīgi, man galva nepastiešās. Es neesmu nevienam neko nozagos, un jebko, kas, kad manā dzīvē man pienākās, esmu. Jūs personīgi neiet par darbu. Jā, es esmu strādājis arī par 40 latiem algu, un arī esmu mazgājusi grīdu no 12 gadu vecuma, lai spētu mācīties un apģērbties. Mazgāšu, neuztraucieties. Es domāju, mēs dzīvojam tiesiskā valstī, un ja kāds būs sudā, tad attiecīgi tos cilvēkus un tiesa arī vēl šī. Lai tautu tiesa savus varoņus! Varoņus, lai tiesa! Viši ņemkā ar vēšu varoņus, ja vēl šī policija krājā. Ja būs varoņi, neakrāņāla vēl. Разграбили всю ларьку, всю дали дорогу. Не, куда парокс? Лапы. Илзе, парокс, лапы. Не тица! Не тица! Не тица!